Digitālās vides piekļūstamība. Būtiska dažiem, noderīga visiem. Vai zināt, kas ir digitālās vides, jeb tīmekļa piekļūstamība? Sveicināti! Šodien mēs runāsim par ļoti svarīgu tēmu – tīmekļa piekļūstamība. Iespējams, esat dzirdējuši šo terminu, bet ko tas īsti nozīmē? Vienkārši sakot, tīmekļa piekļūstamība nozīmē, ka tīmekļa vietnes, rīki un tehnoloģijas ir izstrādāts un veidots tā, lai tās varētu izmantot cilvēki ar dažāda veida invaliditāti. Pats galvenais šajā gadījumā ir tas, ka piekļūstamība ir būtiska cilvēkiem ar invaliditāti, bet arī ļoti noderīga visiem citiem. Apskatīsim dažus piemērus. Video subtitri. Vispirms runāsim par video subtitriem. Subtitri ir audio informācijas tekstuālā forma video ierakstos. Tie ietver ne tikai runāto vārdu transkripciju, bet arī norādes par to, kurš runā un svarīgas skaņas, piemēram, mūziku vai smieklus. Kam tie ir īpaši svarīgi? Cilvēkiem, kuri ir nedzirdīgi vai kuriem ir dzirdes traucējumi. Arī tiem, kam ir kognitīva vai mācīšanās traucējumi, jo informācijas uztvere vienlaikus redzot un dzirdot var palīdzēt to labāk saprast. Ieguvumi tomēr ir daudz plašāki. Piemēram, subtitri ļauj skatīties video skaļās vietās, piemēram, sabiedriskajā transportā vai gluži pretēji klusumā, kad nav iespējas ieslēgt skaņu. Subtitri palīdz arī tiem, kas apgūst valodu vai vienkārši vēlas ātrāk uztvert informāciju, lasot tekstu. Krāsas ar labu kontrastu. Nākamais apskatāmies temats – krāsu kontrasts. Ir svarīgi, lai starp teksta krāsu un fona krāsu būtu pietiekams kontrasts. Tas attiecas arī uz ikonām, pogām un tekstu uz attēliem. Kam tas ir būtiski? Cilvēkiem ar vāju redzi, piemēram, daudziem vecāku gadagājumu cilvēkiem vai tiem, kas nevar atšķirt noteiktas krāsas. To bieži sauc par krāsu aklumu. Papildu ieguvumi – labs kontrasts padara saturu vieglāk lasām ikvienam, tīpaši dažādos apgaismojuma apstākļos, piemēram, spilgtā saules gaismā vai kad uz ekrāna ir atspīdums. Lielas saites, pogas un vadīklas. Vai esat kādreiz mēģinājuši trāpīt uz ļoti mazas pogas skārienu ekrānā? Tas var būt ļoti kaitinoši. Tāpēc ir svarīgi, lai klikšķināmās un skāriņotiekās zonas saitēm, pogām un izvēles rūtiņām būtu pietiekami lielas. Mazas vadīklas, kas novietots pārāk tuvu cita citai, daudziem sagādā grūtības. Kam tas ir kritiski? Cilvēkiem ar fiziskiem traucējumiem, kuriem ir samazināta veiklība vai kustība precizitāte, koordinācijas traucējumi. Kādi ir papildu ieguvumi? Tas padara saturu daudz lietojamāku skārienu ekrānos, it īpaši mazākās mobilajās ierīcēs. Noderīgi arī tad, ja ierīce nevar turēt stabili, piemēram, braucot. Pielāgojams teksts. Dažiem lietotājiem ir nepieciešams mainīt teksta izskatu, lai to varētu izlasīt. Tas nozīmē iespēju mainīt teksta izmēru, atstarpes, fonta krāsu un citas īpašības. Svarīgi, lai mainot šos ieskatījumus, netiktu zaudēta informācija vai funkcionalitāte, un tekstam būtu jāpārplūst tā, lai tas nebūtu jārtina horizontāli. Kam tas ir būtiski? Cilvēkiem ar vāju redzi, kuri nelieto ekrāna palielināšanas programmatūru, kā arī cilvēkiem ar disleksiju vai citiem kognitīviem traucējumiem. Papildu ieguvumi – saturs ir pielāgojamāks dažādiem ekrāna izmēriem un personiskajām vēlmēm. Tas ir noderīgi arī tulkojot, jo vārdi un teikumi dažādās valodās ir atšķirīgi garumi. Tastatūras sadarība. Visām tīmekļa vietas funkcijām jābūt lietojamām ar tastatūru. Tas nozīmē, ka lietotāji var piekļūt saitēm, pogām, teksta ievedes formām un citām vadīklām, izmantojot tēbu taustiņu un citas tastatūras taustiņu komandas. Tīmekļa vietnēs nevajadzētu būt obligātai peles lietošanai. Kam tas ir nepieciešams? Cilvēkiem ar fiziskiem traucējumiem, kuri nevar lietot peli. Arī neredzīgiem cilvēkiem, kuri neredz peles kursoru, un cilvēkiem ar hroniskām kaitēm, piemēram, atkārtot stresa traumām, kam ir jāierobežo peles lietošana. Kādi ir papildu ieguvumi? Tas noder ikvienam, kam, piemēram, salūzas pele vai ir īslaicīga kustība ierobežojumi, piemēram, salauzta roka. Skaidrs izkārtojums un dizains. Svarīgi, lai dažādas tīmekļa lapas daļas būtu viegli atrodamas un identificējams. Tas ietver navigācijas izvēles, saites un teksta sadaļas. Tam jābūt paredzamās vietās un konsekventi identificētām. Arī formu etiķetēm un instrukcijām jābūt skaidri saistītām ar to vadīklām. Kam tas ir būtiski? Cilvēkiem ar vāju redzi, kur lieto ekrāna palielinātāju,
un vienlaikus redz tikai daļu ekrāna. Arī cilvēkiem ar kognitīviem un mācīšanās traucējumiem, kuriem nepieciešama skaidrība un konsekvence. Papildu ieguvumi – saturs ir lietojamāks jauniem vietas apmeklētājiem, cilvēkiem, kuri nav pārliecināti par datoru lietošanu, kā arī atverot tīmekļa vietni mobilajās ierīcēs, kad ekrāns ir mazāks. Paziņojumi un atgriezeniskā saite. Lietotājiem ir jāzina, kas notiek un jāsniem atbilstoši atgriezeniskā saite miedarbības laikā. Piemēram, pēc darbības pabeigšanas, formas iesniegšanas ir nepieciešami apstiprinājumi ziņojumi. Arī kļūdu paziņojumam ir jānodrošina skaidri norādījumi, nevis jāapmulsina lietotājs. Kam tas ir svarīgi? Cilvēkiem ar kognitīviem traucējumiem, kurus var viegli samulsināt negaidīt rīcību. Arī cilvēkiem ar daļai redzes zudumu vai aklumu, kuri paļaujas uz paziņojumiem, lai saprastu kontekstu. Papildu ieguvumi – saturs ir mazāk mulsinošs un biedējošs ikvienam, neatkarīgi no prasmēm, īpaši jauniem lietotājiem. Teksta pārvēršana runā. Ekrāna lasītāji. Daudzās ierīcēs ir iebūvēta programmatūra, kas nodrošina teksta pārvēršanu runā. Cilvēki ar invaliditāti, tostarp neredzīgi cilvēki, izmanto specializētu programmatūru, ko sauc par ekrāna lasītājiem. Tie nodrošina tādas svarīgas funkcijas kā navigācija pa virsrakstiem, attēla alternatīvo tekstu nolasīšana un saišu identificēšana. Tie var arī izcelt tekstu, kas tiek nolasīts skaļi. Kam tas ir nepieciešams? Neredzīgiem cilvēkiem un tiem, kam ir daļais redzes zudums. Arī cilvēkiem ar disleksiju un citiem kognitīviem traucējumiem, kam nepieciešams dzirdēt un redzēt tekstu vienlaikus. Papildu ieguvumi ir tādi, ka saturu var noklausīties tie, kas nevar lasīt rakstīto tekstu vai vienkārši dod priekšroku audiālai informācijas uztveršanai, piemēram, veicot vairākus uzdevumus vienlaikus. Saprotams saturs. Saturam jābūt viegli uztveramam un saprotamam. Vairumā gadījumu tas nozīmē izvairīties no pārlieku sarežģītiem teikumiem un žargona, kā arī nodrošināt skaidru izkārtojumu. Sarežģītam saturam, piemēram, medicīniska rakstura informācijai, var būt nepieciešama atsevišķa, viegli lasām versija. Kam tas ir svarīgi? Cilvēkiem ar mācīšanās traucējumiem, kuri nevar saprast sarežģītas teikuma struktūras. Arī cilvēkiem ar kognitīviem traucējumiem, kuriem grūti koncentrēties uz gariem, blīviem tekstiem. Papildu ieguvumi – saturs ir vieglāk saprotams cilvēkiem ar zemākām valodas prasmēm vai tiem, kas nav pazīstami ar apskatīto tēmu. Tas arī ļoti atvieglo informācijas ātru pārskatīšanu. Runas atpazīšana. Runas atpazīšanu var izmantot, lai diktētu tekstu formas laukā, kā arī lai pārvietotos uz saitēm, ogām un citām vadīklām un tās aktivizētu. Mūsdienās lielākajai daļai datoru un mobilo ierīču ir iebūvēta runas atpazīšanas funkcija. Kam tas ir būtiski? Cilvēkiem ar fiziskiem traucējumiem, kur nevar lietot tastatūru vai peli, arī cilvēkiem ar hroniskām kaitēm, piemēram, atkārtot stresa traumām, un cilvēkiem ar kognitīviem traucējumiem, kam vieglāk runāt nekā rakstīt. Kādi ir papildu ieguvumi? Tas noder cilvēkiem ar īslaicīgiem ierobežojumiem, piemēram, savainot roku, vai arī tiem, kas vienkārši dod priekšroku runāšanai, nevis rakstīšanai. Kopsavilkums. Kāpēc tas ir svarīgi ikvienam? Kā redzējāt, šīs piekļūstamības funkcijas ne tikai paver digitālo pasauli cilvēkiem ar invaliditāti, bet arī sniedz būtiskus ieguvumus ikvienam no mums. Subtitri nodara, kad esam skaļā vidē, labs krāsas kontrasts palīdz lasīt saulē, iespēja pielāgot tekstu ļauj mums lasīt ērtāk. Tastatūras navigācija var būt ātrāk pieredzējušiem lietotājiem, un teksta pārvēršana runā ļauj mums darīt vairāk lietas vienlaikus. Sarakstu varētu turpināt. Veidojot piekļūstamāku tīmekli, mēs veidojam labāku, ērtāku un efektīvāku tīmekli visiem. Kas jādara, lai tas darbotos? Lai tas viss darbotos, tīmekļa vietņu un lietotāju veidotājiem, dizaineriem un programmētājiem ir jāņem vērā piekļūstamības principi jau no paša sākuma. Tas nozīmē nodrošināt subtitrus video saturam, izvēlēties krāsas ar pietiekamu kontrastu, veidot pietiekami liels vadīklis, rakstīt kodu, kas ļauj pielāgot tekstu un ir saderīgs ar tastatūru un ekrāna lasītājiem, veidot skaidru struktūru un dizainu, sniegt saprotamu atgrieznisko saiti un rakstīt viegli uztveramu saturu. Arī nodrošināt, ka runas atpazīšanas programmatūra var efektīvi miedarboties ar lapu. Veidosim piekļūstamu tīmekli kopā. Lai gūtu ieskatu par valsts pārvaldes iestāžu tīmekļa vietu un mobilo lietotāju stāvokli no piekļūstamības skatu punktu un iezīmētu nepieciešamos darbus situācijas uzlabošanai,
Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrija veic ikgadēju izlases veidu tīmekļa piekļuvības pārbaudi. Šī gada rezultāti parādīja, ka liela uzmanība jāpievērš korektu alternatīvo tekstu sagatavošanu attēliem. Tam palīgā var nākt mākslīgā intelekta rīki. Ir jāveido pareiza lapu virsraksta struktūra. To savukārt var nodrošināt laicīga dizaineru un programmētāja sadarbība veidojot šīs lapas, kā arī jāpievērš uzmanība atbilstoši krāsas kontrasta lietojumam lapu dizainā. Par to, vai izvēlēts pareizs krāsas kontrasts, pārliecināties palīdzēs automātiskie kontrasta pārbaudes rīki. Kur uzzināt vairāk? Ja vēlaties uzzināt vairāk par tīmekļa piekļūstamību, iesaku meklēt informāciju par WCAG, jeb tīmekļa satura piekļūstamības vadlīnijām. Ir daudz resursu, kas palīdzēs izprast un ieviest piekļūstamības principus. Atcerieties, padarot digitālo vidi piekļūstamāku, mēs veidojam iekļaujošāku sabiedrību un labāku pieredzi ikvienam lietotājam. Paldies, ka skatījāties!